Sveiki, man mīļie! Šodien tā domāju un īstenībā nonācu pie secinājuma, nu, vairāk gan pat priekš sevīm. Cilvēkiem parasti, kas dod gandarījumu, gandarījumu dod rezultāts, ja? Bet tad īpašā laikā cilvēkiem patīk nomelnot tos, kas kaut ko dara, bet nepatīk strādāt pašiem. Ja? Tāds nu, ir tas likumsakarības process. Ja? Nu, un kā tad ir, kad nāk piedāvājums, kas parasti notiek? Atsakamies, jo, sakam, mums tagad nav laika, man tagad nav vēlēšanās, man nav naudas, ja? Un mēs vienkārši palaižam garām savus iespējas. Ko mēs gribam? Mēs gribam dzīvot skaisti, mēs gribam braukt, es nezinu, atpūsties Maldivās, ja, vēlams ar kokteili rokā, bet tas nav iespējams izdarīt vienā vakarā. Priekš tā ir vajadzīgas dienas, priekš tā ir vajadzīgas nedēļas, mēneši un pat gadi. Ja. Es arī ļoti bieži grēkoju, iedomājieties, ka es daru ļoti daudz, bet patiesībā jau es nedaru. Es vienkārši imitēju šo sajūtu, ka es daru. Un es domāju, ka tā ir ļoti daudziem citiem. Ja? Un tieši tādēļ es saku, ka ir jāpiespiež tomēr sevi, mīlēt pašiem sevi. Ja? Un pieņemt piedāvājumus, izdariet piedāvājumu, pieņemat piedāvājumu paši sev, pieņemat izaicinājumu paši sev, ja, un viss notiksies, ja, mēs varam palīdzēt viens otram, un it sevišķi, ja mēs to daram kopā ar cilvēkiem, ar līdzīgi domājošiem cilvēkiem, ja mēs strādājam kopā ar cilvēkiem, kas domā tāpat kā mēs, tad tas viss notiek ļoti dabīgi, ļoti viegli, ja? Un mums nav jāsitās pret sienu. Tajā pašā laikā mēs saskaramies ar, protams, ar pieredzi, ka ne viss ir tik skaisti. Es, piemēram, daudz gadus trenējos un cenšos atrast veidu, bet tanī pašā laikā, ir varbūt izdevies 10% no visa tā, bet es esmu ļoti daudz ko iemācījusies un gūs pieredzi. Un tieši tagad es domāju, kad ir laiks sākt strādāt pašai priekš sevīm. Ir pienācis pēdējais brīdis izbaudīt dzīvi un dzīvot tā, kā es vēlos, nevis tā kā varbūt vēlās kāds boss. Ja? Tā kā jā, mīļa, ņemat iespējas un izmantojat viņas, ja? Un tad viss mainīsies. Redzēsiet, viss noteikti mainīsies, un viņš mainās, un mainās tikai uz labo pusi. Tā kā jā, lai viss izdodās.